Pārliecinošu uzvaru Lietuvas parlamenta vēlēšanās šonakt svin sociāldemokrātiskā partija. Viņiem izdevies iegūt 52 mandātus un kopā ar potenciālajiem partneriem arī iespēju veidot pārliecinošu vairākuma koalīciju. Sociāldemokrāti ar iegūtajiem 52 mandātiem krietni apsteidz savus galvenos konkurentus pašreiz valdošo konservatīvo partiju Tēvzemes savienība, kuriem šoreiz 28 vietas Seimā. Kopā ar potenciālajiem partneriem, Lietuvas vārdā un zaļzemniekiem, sociāldemokrātu vadītajai koalīcijai būtu 74 vietas. Lai nodrošinātu vairākumu parlamentā, nepieciešams 71 mandāts. Sociāldemokrātu sarkanās līnijas, sadarbība ar Tēvzemes savienību un Nemunas rītausmu. Domāju, galvenais pārsteigums ir, ka valdošā konservatīvā partija Tēvzemes savienība zaudēja tik pamatīgi. Partijas līderis Gabrieļus Landsbergis šodien paziņoja gan par atkāpšanos no partijas vadīšanas, gan par atteikšanos no mandāta jaunajā parlamenta sasaukumā. Tas, ka sociāldemokrāti uzvarējuši ar tik lielu pārsvaru, bijis pārsteigums arī pašiem. To LTV atzina viens no partijas līderiem. Rezultāti ir vienreizēji, godīgi sakot, mēs negaidījām šādu mandātu skaitu, šonakt esam priecīgi. Mēs nerunāsim ar konservatīvajiem, nav vajadzības ar viņiem runāt, bet mums ir vēl daudz darāmā, jo mūsu potenciālie koalīcijas partneri, viņi savā starpā daudz strīdas. Sociāldemokrāti jau sākuši darbu pie jaunās valdības izveides, konsultējoties gan ar potenciālajiem partneriem, gan prezidentu. Jaunās koalīcijas aprises varētu iezīmēties jau pavisam drīz. Paula Koškina, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.